Aizvadītajā piekdienā lielus un mazus grāmatu mīļus pulcēja 15. Madonas, Cesvainas, Ērgļu, Lubānas, Varakļānu novadu grāmatsvētki. Madonas novada bibliotēka visas dienas garumā sanēja kā bišu strops. Grāmatsvētki ir seni ar tradīciju. Latvijā jau notiek 15. Gadu. Šogad mums šie svētki notiek tādu ar moto un veltījumu Madonai 90. Jau tradicionāli grāmatu svētkos neiztrūkstoši ir Latvijas avīzes publiskā diskusija. Šoreiz tā skāra veselības aprūpes jautājumus. Ļoti svarīgi, ka iedzīvotāji var izstāstīt, kā viens vai otrs likums dzīvē patiesībā darbojas. Bet, manuprāt, nemazāk svarīgi, un šodien mēs to redzējām un piedzīvojām, ir tie priekšlikumi, ko iedzīvotāji iedod, lai šos procesus uzlabotu, lai šo dzīvi sakārtotu. Tikpat vērtīgas un iedvesmojošas ir lasītāju tikšanās ar grāmatu autoriem un to galvenajiem varoņiem. Šoreiz uzmanības centrā divi tandēmi – žurnālista Līga Blaua un viņas grāmata Zemgalietis, kurā pavērts ieskats aktiera Ulda Dumpja dzīves gājumā, kā arī žurnālistas Birutas Eglītes skatījums uz Lāču mammas Velgas Vītoles dzīves stāstu. Kā uzsver grāmatas autore, šķiet Velga ir vienīgā, ar kuru pēc tam nav sabojājušās attiecības. Uzrakstīt godīgu, godprātīgu, patiesu, pēc iespējas patiesu, dokumentālu darbu ir ļoti sarežģīti. Es ļoti ceru, ka šī grāmata vairos mūsu saprašanos un mūsu izpratni par dzīvo dabu. Grāmata, kas ļauj ieskatīties Lāču mammas ikdienā un cenā, ko viņa maksā par savu dzīves pārliecību, ir Birutas Eglītes pirmais darbs pēc ilgāka pārtraukuma. Nedaudz atliekot malā rakstīšanu, pēdējie 10 gadi veltīti Lauku bibliotēku atbalsta biedrībai. Svētki bez Lauku bibliotēku atbalsta biedrības vispār nav iedomājami, jo tā ir šīs biedrības aizsākta tradīcija. Tā ir tāda ļoti vajadzīga tradīcija. Nu, ir jālasa. Un mums ir jāatbalsta sava latviešu grāmata, sava latviešu valoda. Mums ir vajadzīgi savi izdevēji un ar viņiem ir jāsatiekās. Šāda iespēja tikties ar 8 lielākajiem grāmatu izdevējiem tika nodrošināta visas dienas garumā. Pirkt grāmatas šodien ir izdevīgi dubultā, jo pirmkārt šīs draudzīgās cenas, bet otrām kārtām, un katrs cilvēks, kurš ir nopircis grāmatu, aizpild anketiņu un ir iespēja izlozēt arī kādu no pašām jaunākajām grāmatām. Kā uzsver pasākumu organizatori, grāmatsvētki nav vien tikšanās ar autoriem, tiem ir daudz dziļāka nozīme. Tā ir tāda savstarpēja grāmatas sajūta visām tām sastāvdaļām, bez kurām grāmata nevar pastāvēt. Tad autors, izdevējs, lasītājs un vēl pa vidu mēs pieaicinām arī potenciālos rakstītājus. Ja? Mums taču piedalās arī dažādi politiķi, eksperti, tie, kas raksta šodienas vēsturi. Lai veicinātu bērnu interesi par grāmatām un vairotu lasīt prieku, vairāki pasākumi svētku ietvaros bija veltīti tieši bērnu auditorijai. Tāda grāmatas svētka ir ļoti svētīga, tāpēc, ka mēs jau nebraucām visi. Es esmu skolas bibliotekāri Liezeres pamatskolā, un es parasti vedu tos bērnus, kas piedalās bērnu žūrijā. Nu, un tad tie ir čaklākie lasītāji, bet tādu ir ļoti maz. Ja? Bērni mācās, viņi izdara to minimumu, ko vajag izlasīt, bet tā kā, teiksim, aizrauties un grāmatas lasīt, nu tas ir ļoti redzskatījums. Kā liecina tikšanās ar grāmatu ilustratori Signi Ērmani Ļitvinu un dzejnieku Uldi Punkstiņu, ieinteresēti stāstot par grāmatu, bērnos var radīt patiesu interesi. Es necerēju, ka tik daudz es ieraudzīšu madoniešu un apkārtējos pagastus, ja, šeit bērni bija. Es domāju, ka viņi sēž tikai pie datoriem un spēlē spēlītes, bet tik traka nav izrādās. Pilna zāle bija, un vēl te priekšā bija sasēdušies. Nu, prieks. Mazo apmeklētāju interesi piesaistīja arī nu jau par tradīciju kļuvusī Madonas novada pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņu darbu izstāde. Šogad izstādes tēma ir ģimene manā sirsniņā. Pirms tam bērndārzos bērni mācījās dzejoļus par ģimeni, un pēc tam attēloja savu ģimeni, kā nu kurš. Citi zīmēm ir ar kaķiem, suņiem, protams, visa ģimene, citur ir fotogrāfijas, un izstāde pie mums būs apskatāma līdz mēneša beigām. Aicinot apmeklēt bērnu darbu izstādi, grāmatu svētku organizatori pateicas atbalstītājiem – valsts prezidentam Raimondam Vējonim, Latvijas bērnu fondam, Madonas novada pašvaldībai un citiem.